tu mūs ar dziļumu avotiem dzirdi. Un kamēr mēs tavus tīrumus sēsim, tu būsi tik liela, cik lielu mēs tevi ar savām rokām, cik lielu mēs tevi ar savām domām un sirdi pasaulē izaudzēsim. Augat lielas meitenes un labi uzvedaties. Mēs varētu tā pārmaiņas. Pārmaiņas viens dzējolis no vecākās paudzes. Lai viss labi. Uz leju, uz augšu, pa labi, pa kreisi. Sastrēgums, kā koks iekrīt straumē. Sīka straumīta čut. Tad kā ūdens kritums, raugies, lai radars tevi neuzdod. Tikai putni klaižas pilsētai mierīgi pāri. Putni ceļi, neapturami. Paldies, meitenes! Zinām, kā tuvojas mūsu izcilā dižā dzejnieka ar vāciešu 90. jubilejas gads un dzimšanas diena. Un man šķiet, ka man prasītu, kas ir viņa tie tādi spēka vārdi, patriotismu vārdi mums kā nācijai, tādām radošām, arī izcilām personībām, tikpat labi vienkāršākie cilvēki. Manuprāt, tā ir tas ir dzejols piesaukšana. Buries slīpā vietā, buries pāri senču, kauliem, sirdsapziņa buries, kur ies mana tauta, mana dūša, kur ies, turies debesīs. Zemē, mana nolemtība turies. Un mani spēku vārdi, kas mani ikdienā iedvesmo, es teiktu, pēdējā gada laikā, tā ir dzejniece Maija Laukmane ar savu dzeju. Un tad viņas dzejols, kurā ir, manuprāt, tas saules gaišums. Laukā, kamēr stari krīt rāmi un apcerīgi, es pārskatu lielāko, kas mums pieder. Pieder tik daudz, ka neielikt ne centimetros, nesalikt lādēs un nenosvērt precīzi svaros dzīve un sirds. Sirds un dzīve. Un debesis virs galvas mums pieder. Un saulīte rītos, un saulīte dienvidu stundās, un saulīte vakaros. Esmu bagāts, man pieder debesis, saules maigs. Esmu bagāts, ceļš man brīnums skaists. Esmu bagāts, neprasu nekā, man sirdī paradīzes dārs. Esmu laimīgs un laimīgs būšu rīts. Esmu laimīgs, kā no elles atpestīts. Esmu laimīgs, jo zied un plauks man sirdī paradīzes dārs. Esmu paties, kā gaismu nesošs rīts. Esmu paties, kā sniegs, kas plaukstās krīt. Esmu paties. Paties ir šis stāsts. Tev sirdī paradīzes stāsts. Būs, jo nevar bez. Uz zemes it nemaz nav visa zināšana. Ir tikai nepārtraukta. Vārdu vēl man nezinu. To vārdu, kur mēs esam tā vieta, tā kā šeit tukums, jā, vai tur smārda, tur bija kā katru to burtu, ir jāizdomā vārds, tā šādi. Es pat uzrakstīju tukums. Tukums uzbur krāsas un mākslas skaistumu. Es nezinu, jo tur bija rakstīts, ka uzdos. Kāds var turpināt? Labi, ka mums rastos uz vietas dzējolis. Mēs varam uzreiz improvizēt. Jā. Mums atcerējās Nāja, kuri lasīja, kuri runāja. Tā, puisis vēl arī gatavojas. Nē, savu nē. Man bija jālaž šodien šāk vien pie dzīves siena. Kaut esmu daudz es redzējusi laba, daudz arī ļauna bijis jāizbrien. Bet lai cik barga aizgaisī diena, tā manu prieku nespēja iebaidīt. Pēc katra trieciena tas kājās slienas un tic, sen gaidīts brīnums notiks rīt.
Rīt izsvītros uz mūžu mūžiem karus, lai cilvēks cilvēkam ir atvērts loks. Rīt ārsti attālinās nāves varu, kas pāragri mums dzīves gadus zog. Man vienmēr šķiet, rīt uzrakstīšu dzeju, kas varbūt daudzās sirdīs ieskanēs. Rīt ieraudzīšu mīļo seju, un tad nekad vairs nešķirsimies mēs. Es ticu rītdienai, un gadu gadā ar vienu dziļāk zemē saknes stīdz. Vai esmu vārpatai, vai osim rada, ka man tāds sīkstums ceļā iedots līdzi. Ar zilām, neko neredzošām acīm tev pretim raugās neaizmirstuļi, jo debesīs ir tāda šaukošana, it kā tur eļļai pamiņas kāds mīt. Ar basām kājām svētdienā un agri, bet patiesībā lietus ir jau ceļā, katra imdinieks uz savu dzimteni. Un notrīc ezeru, un spārnos putni ceļā. Vai kāds vēl bija prātā, ja var tā uzreiz orientēties, tad ātri norientēties, ir Rainis, ir Ziedonis, ir Zvaigzējos. 4 rītums, tās ir mūsu ģimeņas supervietas, mūsu zemes un tautas, un tādēļ mēs arī neatļautas. Tikai ironija, brīvo, cik labi izšķīvis var dzīvot. Galvenais, ka esi dīvains. Brīvs un nākotnes, baži nevažots. Pīzes tonis vairs negāžs. Neatstāj māsu šūpulī, neatstāj dziesmu viesulī. Lai tev mūžīgi pavada šī dziesma skumjā un savādā. Neatstāj uguni pavadā, kad kara zirgiem trīc pavada. Neatstāj uguni pavadā un savus mīļos bez jāvārda. Met prom to šķēpu, ko asini, nemeklē laimi asinī. Kad liesmu izlaiž no paverta, tā visu pasauli sārda. Nepiestāj, nepārstāj, neatstāj pats savu māsu šūpuli un savu dziesmu pret viesuli.